pie kardiologa, cik ilgi jāgaida, ja, teiksim, gribētu pierakstīties šodien? Par nosūtījumu interesē pierakstu? Jā. Valsts ietiņa pašlaik nav pieejama. Līdz gada beigām nav pašlaik brīva pierakstu. Arī pacienti, kurus sastopam rindā pie ārsta, stāsta, ka vizīti vai izmeklējumu gaidījuši ilgi. Ļoti neesmu. Divi mēnesi, man liekas, jā? Četras mēnesi. Nereti šī ilgā gaidīšana beidzas ar zvanu neatliekamajai palīdzībai. Četri izsaukumi dienā ir tieši par infarktu. Pērn Latvijā miokarda infarkts bija nāves cēlonis 922 cilvēkiem. 123 bija vecumā līdz 60 gadiem. Viens no iemesliem droši vien ir, es nezināju, ka tas ir tik nopietni. Man jau tā mugura sāp sen, bet izrādās tā no mugura. Bet ir arī cilvēki, kas saka, ka viņi nav varējuši laicīgi pierakstīties, kad ir ļoti garas rindas, kad viņi ir spiesti gaidīt. Ātrāk viņi sagaida mūsu. Es to redzu kā problēmu, un tā ir taisnība. Atzīst Andrejs Ērglis, valsts galvenais kardiologs. NVD dati liecina, ka vidē rindā uz valsts apmaksātu kardiologa pakalpojumu jāgaida 74 dienas. Tie ir 2,5 mēneši. Līgumi noslēgti ar 82 ārstniecības iestādēm, un tikai trijās no tām pie ārsta var tikt nedēļas laikā. Valsts apmaksātu ehokardiogrāfijas izmeklējums sniedz 80 ārstniecības iestādes. Vidējā rinda 107 dienas, jeb vairāk nekā 3 mēneši. Līdz 5 dienām uz izmeklējumu jāgaida vien Preiļu slimnīcā. Ērglis skaidro, ka rindu mazināšanai plāno visā valstī izveidot īpašus sirds veselības kabinetus. Bet, lai kardiologiem būtu iespējas pieņemt vairāk pacientu, pašu izmeklējumu veikšana noņems no viņu pleciem. Rindu samazināšanai, piemēram, uz ehokardiogrāfiju, mēs vienkārši saprotam, ka to nevajag darīt ārstam. Tas ir līdzīgi, ka radiogrāferiem jādara tehniķiem vai arī ļoti augstu izglītotiem. Tur vesela rinda, un to mēs esam sākuši vismaz ar mūsu jau universitātes koledžu sāk, jau pirmā programma tāda ir, un tas varētu atvieglot. Otra lieta ir tā, ko mēs ļoti, ļoti vēlamies ieviest, un es ceru, ka tas ir atradis dzirdīgs ausis gan Saeimā, gan arī ministrijā. Tas ir šie sirds veselības kabineti, vai vienalga redzēs, kā tas izvērtīsies, kas nevis atņem darbu ģimenes ārstam, bet palīdz. Un tad tā pieejamība uzlabosies. Piešķirot papildu finansējumu medicīnai, šogad elektrokardiogrāfijai piešķirti gandrīz 172 tūkstoši eiro, pārējiem sirds asinsvadu izmeklējumiem gandrīz tikpat un 118 tūkstoši eiro invazīvajai kardioloģijai dienas stacionārā. Ar papildu naudu varētu samazināt rindas. Kardiologs gan uzsver, ka rindā pārsvarā gaida hroniskie pacienti. Neatliekamos gadījumos palīdzība tiek sniegta nekavējoties. Var zvanīt periodiski par kādā teikuma vieta interesēties. Varbūt kaut kas papildināsies. Bet uz nākamo gadu jūs vēl nerakstat? Nē. Aija Kīns, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.